Re, viss ēters ir te! Šorīt Rīgā Pārdaugavā sākusies padomju pieminekļa nojaukšana, un jau šopēcpusdienu darbu veicēji demontējuši divus no trim karavīriem, kas veido atsevišķu skulptūru ansambli. Piemineklim tūmā piekļūt nav iespējams, būvnieki teritoriju iežogojuši gan ar žogu, gan plēvi, kas traucē sakot līdzi notiekošajiem. Parka apkājumu uzrauga plaši valsts un pašvaldības policijas spēki. Jau vakar par dažādiem pārkāpumiem aizturēti 7 cilvēki un liekti vairāki dronu lidojumi. Un saistībā ar uzvaras parka esošā pieminekļa kompleksa demontāžas darbiem līdz 12. septembrim parka apkārtnē ierobežot satiksmi. Neērtības ir arī gājējiem. Par to vairāk stāstāja Kīnca. Emocijas pie nojaucamā pieminekļa virmoja jau vakar. Es strādāju bērnudārzā, kur man nāca bērni, un viņi vecāki cēla šo pieminekli un vanšu tiltu. Ej taču tu, cik tev samaksāja? Un ko tu esi izdarījis? Jo šeit pulcēties nelikumīgi, lūdzu visiem izklīst. Pretējā gadījumā būs pielietots fizijas spēks un spēks līdzekļi. Jūs būsiet aizturēti. Lūdzu visiem izklīst, pretējā gadījumā jūs būsiet aizturēti un būs pielietots fizijas spēks. Pamatojieties uz likumu par policiju. Tur manu dēlu šņorē. Jūs esat fašisti, saprotat? Fašisti! Vakar valsts policija Pārdaugavā aizturēja kopumā 7 personas un sāka 10 administratīvā pārkāpuma procesus. Tie sākti par nesankcionētu pulcēšanos, sīko huligānismu pastiprinošos apstākļos, kā arī par nepakļaušanos policijas prasībām. Tāpat sākti 7 administratīvā pārkāpuma procesi par dronu pilotēšanas noteikumu pārkāpumiem. Gaisa telpa uzvaras parka apkārtnē bezpilotu lidaparātiem ir slēgta. Tāpēc mēģinājumi pilotēt dronu tiks novērsti un personas sauks pie atbildības. Saistībā ar uzvaras parkā esošā piemineka kompleksa demontāžas darbiem līdz 12. septembrim ierobežota satiksme parka apkārtnē. Tāpat šajā laikā slēgta gājēja kustība Bāriņielas posmā no uzvaras bulvāra līdz Hermaņielai, kā arī uzvaras bulvāra posmā no Bāriņielas lidzojā ar Vāciešu ielai. Šorīt sākās padomju pieminekļa pamatnes nojaukšana. Tāpat turpinās citi sagatavošanās darbi pieminekļa gāšanai, un, lai sargātu mieru un kārtību, pieminekļa apkaimi uzrauga plaši policijas spēki. Aikīns, Madara Līcīte, Ivans Milovs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.